Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 10. nodaļā. Bet viņš, gribēdams attaisnoties, Jēzum jautāja: un kurš ir mans tuvākais? Jēzus atbildēja stāstīdams: kāds vīrs bija ceļā no Jeruzālemes uz Jēriku, un viņš krita laupītāju rokās. Tie viņu apvalpījuši un sasituši, atstāja pusmirušu guļam un aizgāja. Gadījās kāds priesteris gāja pa to pašu ceļu, un viņu ieraudzēja, bet pagāja garām. Tāpat arī kāds levīts tajā vietā atnācis, viņu ieraudzēja, bet pagāja garām. Bet kāds samarietis, savu ceļu iedams, nonāca pie viņa. Un viņu redzot, sirds tam iežēlojās. Pienācis klāt, viņš pārsēja viņa brūces, uzliedams eļļu un vīnu, un uzcēlis viņu uz savu lopu, aizveda to uz viesnīcu un aprūpēja. Otrā rītā, izvilcis 2 denārijus, viņš iedeva tos viesnīcniekam un sacīja: aprūpē viņu, un ja tu vairāk iztērēsi, atnāc, es tev atdošu. Kurš no šiem trim tev šķiet tuvākais bijis tam, kas krita laupītāju rokās? Viņš sacīja: tas, kas parādīja viņam žēlsirdību. Un Jēzus viņam sacīja: ej un dari arī tāpat. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tavu vārdu patiesībā un dod, ka mēs katrs varam dzirdēt to, ko Tu gribi mums sacīt. Amen. Šajā Jēzus stāstītajā līdzībā mēs sastopamies ar evaņģēliju, jo evaņģēlijas ir nevis Bībeles sastāvdaļa, bet gan balss, gars, rīcība, drosme, nostāja. Daudzi saka, mums visu vajag darīt tā, kā Bībelē rakstīts, un ja Bībelē tas nav rakstīts, tad to mēs nekādā ziņā nevaram darīt, jo tas ir pret Bībeli un Dievu. Un tas var būt jebkas. Kaut vai, kā lasām pagājušajā svētdienā izplatītajā mūsu lielās kaimiņu valsts pareizticīgās baznīcas kādā dokumentā, uzskats, ka vecāku tiesības saprātīgi un ar mēru sist savus bērnus ir iedibinājis Dievs. Lūkā. Taču evaņģēlijas nelīdzinās nekam, kas ir Bībelē. Evaņģēlijas tie nav vārdi un teksti un dokumenti, bet balss, rīcība un gars. Evaņģēlijas nav dievišķu patiesība apkopojums, izvilkumu no Bībeles, kas apkopot kādā sējumā, lai visiem būtu skaidrs, ko nozīmē dzīvot saskaņā ar evaņģēliju likumiem. Evaņģēlijas patiešām ir Dieva dzīvais vārds, gan Bībelē, gan ceļā no Jeruzālemes uz Jēriku, vai jebkādā citā ceļā, notikumā, priekos, bēdās, cīņā vai atturībā no cīņas. Evaņģēlijas ir balss, kas radīja pasauli. Un evaņģēlijas ir pasaule, kurā mūsu pasaule beigs savu pastāvēšanu, jo tā būs pati kļuvusi par šo balsi. Un ja tā nav vēl šāda balss, tad bieži vien mēs dzirdam tikai skanošu varšu un šķindošu zvārgu. Jēzus līdzība par žēlsirdīgo samarieti nav aicinājums uz labāku rīcību, bet gan aicinājums uz labāku ticību. Patiesībā, tad, kad mēs esam pārāk noraizējušies vai rīkojamies pareizi un atbilstoši, un pārāk cieši vēlamies būt labi un pareizi Dieva priekšā, tad nereti mums gadās, ka evaņģēliju mēs ar to noveikam kādā tālākā plauktā, un pie mums var piepildīties vārdi, kuri saka: labo, ko es gribu, es nedaru, bet ļauno, ko negribu, es daru. To varēs sajust arī manas pieminētajā dokumentā. Ar labiem darbiem pestīšanu nopelnīt nav iespējams. Un paradoksāli, bet arī ļoti burtiski turēšanās pie Bībeles var tīri mierīgi kļūt par darbu, ar kuru cenšamies izpelnīties Dieva žēlstību. Mēs visu pildām, pat knišļus izkāšam un rūpīgi ziedojam 10. tiesu pat no dilvēm, ķimenēm un mētrām, kā ironiski un dzelvīgi teica Jēzus savos vai vārdos par farizējiem un rakstu mācītājiem. Bet evaņģēlijs nav tas, ko mēs varam darīt, bet tas, ko Dievs dara. Un to ir ļoti svarīgi dzirdēt un apzināties, lai evaņģēlijs nepaliktu tikai kā tāds skelets, tāds uzskats līdzeklis bioloģijas kabinetā, jo evaņģēlijs nav skelets. Tas ir kaut kas absolūti dzīves. Līdzību par žēlsirdīgo samarieti var skaidrot dažādi. Taču nav noviedzams, ka tās centrā patiešām ir samarietis. Taču mums ir nevis viņam jācenšās līdzināties un jāatkārto tas, ko viņš dara, lai būtu Dievam tīkamāki. Bet gan jāredz, ka samarietis ir tas tēls, kas atspoguļo pestītāju, Dievu. Dievs rīkojas tā, kā šajā līdzībā samarietis. Likumzinātājs jautāja, ko es vai daru. Taču Jēzus līdzība tik daudz nesaka, ko vai viņš dara, bet gan tā atklāja patiesību par Dievu. Manuprāt, Jēzus patiešām neaicina mūs būt kā samariešiem. Tā vismaz nav šī stāsta jēga. Jēga ir daudz smalkāka un dziļāka. Protams, tā nenoliedz to, ka mums ir jārīkojās kā šim samarietim. Mums ir jāpalīdz cilvēkiem, mums nav jāpiet garām. Mums ir jāpārsien viņu fiziskās un emocionālās brūces. Mums nav jāignorē netaisnība un vardarbība. Mēs to visi ļoti labi zinām, un pat rakstu mācītājs un Levīts to zināja. Taču šajā zināšanā viņi abi pagāja garām. Tā zināšana nepalīdzēja viņiem apstāties, nonākt pie pakritušā. Un tāpēc, vai mēs darītu to, ko dara šis samarietis, mums nav vajadzīga līdzība par žēlsirdīgo samarietu. Kādā no saviem pārdomu tekstiem teologs Ričards Rors raksta tādu interesantu lietu, ka tieši tie, kas atrodas jebkuras sistēmas nomalē, vai ir no šīs sistēmas izslēgti, ironiski un pat pastāvīgi nes sevī noslēpumu, kā visai šai lielajai sistēmai iemantot atgriešanos un pilnību. Dziedināšanas un pestīšanas noslēpums vienmēr atrodas pie tiem, kurus mēs marginalizējam, izstumjam, pasludinam par grēciniekiem, nepieņemam. Kavējoties vēl draudzes nometnes tēmās, dziedināšanas, pestīšanas, atjaunošanās iespējas gan katram atsevišķam cilvēkam, gan arī jebkādai grupai, sabiedrībai, baznīcai, jebkam citam. Šīs iespējas svēpjas tajā, kas ir izstumts laukā, kas ir kļuvis par tā ēnu. Tieši tajā, ko esam atteikušies redzēt un pieļaut sevī, un tāpēc redzam visos citos, projicējam šo no sevis izstumto apkārtējos cilvēkos vai apkārtējās sabiedrībās vai arī baznīcās. Jā, šie marginalizētie, izstumtie, izslēgtie, nepieļaujamie ir kā tādi mazi gruzīši no tā baļķa, kuru mēs atsakamies redzēt sevī. Jā, mēs redzam to visu kā tādus gruzīšus, jo mēs nemaz neapzināmies, ka skatāmies šajā pasaulē caur baļķi. Un tāpēc mēs visu redzam skabargas, koka gabaliņus un skaidrs. Katra cilvēka, katras sabiedrības, katras baznīcas dvēseles atjaunošanās un atdzīvošanās noslēpums atrodas pie tiem, kurus tie baidās, noraida vai pret tiem cīnās. Arī mēs. Un tieši tāpēc Jēzus tik nesamērīgu lielu uzmanību pievērš vismazākajiem, samariešiem, sievietēm, bērniem, muitniekiem, grēciniekiem un pat ienaidniekiem. Vienīgā ļaužu grupa, ko Jēzus patiešām nopietni kritizē un apsūdz, ir tie, kuri sevi Dieva žēlstībā iekļauj, bet citus savukārt no šīs žēlstības izslēdz. Un tikai tad, kad Dieva tauta uzņem svešinieku, grēcinieku un muitnieku, uzņem tos, kuri nespēlē pēc mūsu noteikumiem un mums neatbilst, tad Dieva tauta nevis kaut kāda tur, bet mēs no jauna atklājam ne tikai tās apsvērtās, bailes izraisošās un ienīstās mūsu pašu dvēseles daļas, bet atklājam pašu Kristus pilnību. Jo šie cilvēki, šīs mūsu dvēseles daļas, ir mums kā ēst nepieciešams, lai mēs atgrieztos, atjaunotos un atdzimtu, tiktu atpestīti no šīs ekskluzivitātes lāsta un grēka. No tā grēka, kas sit Jēzu krustā, jo arī viņš pieder pie tiem, bet mēs, kā Pēteris teica lielās piekdienas naktī, pie tiem nepiedaram, bet sildāmies pie pašu sakurtajiem un samēstarotajiem ugunskuriem. Baznīca vienmēr atjaunojas atkal, ka tā uzņem savā templī atpakaļ iztumtos un par nederīgiem pasludinātos. Ka tā pārvar bailes, ka viņa templu padarīs nešķīstu, saduļķos to, ko mēs domājam, atgrūdīs Dieva svētību, ka tā pārvar bailes uzņemt pie sevis tos, kurus mēs esam atstājuši aiz robežas. Jo nevelti Jēzus dziedinātos bieži nevis patur pie sevis, bet sūta atpakaļ viņus sabiedrībā, ģimenē, draudzē vai uz templi, lai rādītos priesteriem. Un tas jau nav tikai tāpēc, vai priesteri apstiprinātu viņu dziedināšanu, bet vai priesteri un visa kopiena, vai mēs atjaunotos, mainītos un pārvērstos par patiesāku Dievu tautu, par evaņģēliskā kopienu. Pestīšanas noslēpums slēpjas tajos, kurus mēs esam atstājušais pašu vilktām robežām. Lūkas evaņģēlijā šī tēma parādās atkal un atkal. Tur mēs sastopam tādu ārpusēji stāvošo, kā piemēram romiešu centurionu, kurš pauž atbalstu ebreju ticībai un sinagogai, tomēr neļauj Jēzum nākt viņa namā, jo viņš taču ir nepieskaramais. Vai tā sieviete, kas vakot Jēzus kājas ar eļļu, pauž pateicību pretstatā farizēju paštaisnībai un snobismam. Vai arī tur, kur Jēzus pārdefinē to, kas ir ģimene, tie, kas viņam seko. Vai arī tur, kur Jēzus dziedina dēmonu apsēsto un tad pilnvaro viņu sludināt evaņģēliju. Kas tas par evaņģēliju? Nu tas, kas ar viņu ir noticis. Vai šī asiņojošā sieviete, kuras pieskārienu Jēzus nenoraida un vēl uzslavē viņas ticību. Tie visi, kuri atradās tā laika sabiedrības un reliģijas aiznobilgtās sevi definējošās robežas. Tie visi tika Jēzus rekomendēti, atbalstīti un lietoti, lai atklātu sirdscietību, ignoranci, ticības trūkumu tajos, kas sevi redzēja iekšpusē, pie Dieva, un pieskaitīja sev pie svētajiem un izredzētajiem. Un atkal, tie nebūtu nav tikai kādi viņi, tie esam mēs arī. Un līdzība par žēlsirdīgo samarieti ir lūk daļa no šī lielā stāsta. Viņš, Jēzus, šo visu un īsto nepieņemto samarieti, to, kurā zemē cauri iet nav labais tonis, to, kurš savādāk redz, savādāk tic, un jautājums, ko viņš vispār uz tā ceļa tur darīja, viņš, Jēzus, padara šo cilvēku, šo samarieti par varoni. Šis samarietis Jēzus stāstā rīkojās tā, kā mums šķiet ir jārīkojās varonīgiem, ticīgiem cilvēkiem. Un šis apdulinošais fakts, ka to dara samarietis, nevis kāds no mūsējiem, piepieši liek mums pārdomāt savu līdzināju attieksmi pret šo cilvēku grupu, kuru mēs esam atstājuši taipus robežas, kuru mēs nelaižam pie sevis. Jo redziet, visi pārējie personāži, kas līdzībā darbojās, tie ir jūdi, un te nav runa par tautību, bet gan par piederību kopienai, kas sevi definē citus izslēdzot. Kopienai, kas stingri stāv uz tā pamata, ka Dieva žēlstība vai kāda šī žēlstības daļas nav pieejams visiem. Tātad stāsts vispirms ir par trim jūdiem, kurus par varoņiem uzskatīt ir salīdzinoši grūti. Laupītāji, kur aplaup, varbūt savā vidē viņi ir lielvaroņi. Priesters un levīts, kas paiet garām, tādi jau tie melnsvārči ir. Un kas tad būs tālāk? Nākamais taču būs tas īstais varonis. Tas noteikti būs kāds jūds, kurš atklās mūsu patieso stāju, mūsu patieso garīgumu un morālu. Tie, kas klausās Jēzus stāstu, gaida šo varoni, ar ko mēs varēsim identificēties, ar ko mēs varēsim teikt, tas ir mūsējais. Mēs varēsim viens otram sist uz pleca un teikt, redzi, mēs tomēr esam kaut kas vai kādas duļķis peld pa virsu, tomēr dziļumos ar mums ir viss kārtībā, mēs esam uzticīgi Dievam, mēs vienmēr izglābsim savējos no posta, mēs esam tā pestīšanas klints. Un vai arī mūsu vidū ir laupītāji un tikai par sevi domājoši priesteri un levīti, mēs tomēr neesam, kā tie tur citi, novirzījušies no Dieva ceļa. Mēs esam labie. Un tādēļ taču stāstā ir jāparādās tagad tam labajam varonim no mūsu vidus. Un, ja tā padomā, tad tos laupītājus jau var saprast. Viņiem grūta dzīve, bērnība, paši sisti. Varbūt viņu vecāki mazliet pārspīlējuši Dieva dotās tiesības. Alkohols, nelāga piemēri, internets vai kas tur. Nav jau brīnums, ka kļūst par laupītāju. Bet netiesāsim viņus pārāk skarbi. Labāk paturēsim viņiem rociņu, iestāsimies par viņiem, lai tomēr vēl neliek viņus cietumā, ka jau viņi labosies. Un nevajag jau šos nabaga cilvēkus tā provocēt. Kāpēc kādam ir jāiet pa to ceļu no Jeruzāmas uz Jēriku? Pats vainīgs tas gājējs. Lūk, iebāz galvu cilpā un tagad visiem mums jāskrien, jāpalīdz, jāpārsien. Vai arī priesters un levīts. Viņiem jau to var gaidīt, ka tie paies garām urbdamies savā lūkšana grāmatā. Bet tagad taču nāks kāds patiesi, ticīgs, mūsējais un palīdzais vardarbības upurim. Nāks kāds kā mēs. Un šķiet, tā ir tāda viena problemātika, ka man šķiet, šie klausītāji visticamākais īsti nespēja identificēties ar to sasisto un pakritušo. Tas ir tas, ko mēs redzam pie tā priestera un levīta. Viņi abi iet, un ir rakstīts, viņi paiet garām. Viņi abi iet, un tā arī nenonāk līdz tam pakritušajam. Bet tas, kas tagad nāks, tas noies. Viņš bez atlikuma noies. Viņš identificēsies ar šo upuri. Lūk, nāks mūsējais, tagad varonis. Taču viss aiziet galīgi šķērsā. Bet kāds samarietis savu ceļu iedams nonāca pie viņa. Un viņu redzot, sirds tam iežēlojās. Pienācis klāt, viņš pārsēja viņa brūces, uzliedam eļļu un vīnu un uzcēlus viņu uz savu lopu, aizved to uz viesnīcu un aprūpēja. Kas tas par stāstu? Te viss pasaule ir apgriezusies otrādi. Kā? Samarietis. Kādi jūdi teiktu, šis liberāls. Kādi citi teiktu, šis fundamentālists. Tas, kas ir taipus robežas. Šis mums tagad mācīs, kā rīkoties. Šis ir tas, pie kur atrodas mūsu pestīšanas iespēja. Klau! Kā tas ir iespējams? Un ne jau tikai Jēzus klausītāji, bet arī mūsu pasaules sabrūk gabalos, jo mēs taču esam te izredzētie. Tur taču bija jāparādās kādam no mūsējiem. Tam, kas tāpat kā mēs pazīstam Dievu likumus, mēs ievērojam savus standartus, bet te Jēzus saka, ka mūsu nāvīgais ienaidnieks šis samarietis. Un katrs tur var ierakstīt iekšā jebko, kas katram no mums ir taipus robežas. Šis samarietis ir tas, kurš iežēlojas par cilvēku, kas sasists un nāvēja lemts guļ uz ceļa. Kur tad ir mūsējie? Kur tad ir tie mūsu ticības brāļi, kas paņems nabagu uz plecīm un nesīs? Tas ir viens stulbs stāsts. Ko viņš grib mums teikt? Bet, kad pāriet šoks, tad varbūt pirmo reizi šis stāsts mums liek pārdomāt to, kas mēs esam. Un draudz nometnes noskaņās ieraudzīt spogulī savu ēnu un to, kas met šo ēnu. Ieraudzīt, ka cik daudz patiesībā no mums ir tikai maskas, kas uzlikts atsevišķiem cilvēkam, sabiedrībai, kādai kopienai, garīgai. Jo redziet, tikai tad, kad pie mums, tiem mīlošajiem, tiem piedodošajiem, tiem viesmīlīgajiem, kad pie mums parādās kāds, kas ir patiesi mīlošs, piedodošs un viesmīlīgs, mēs apjaušam savas ilūzijas, savas iedomas par sevi. Samarietis ir varonis, taču tas nav šī stāsta mērķis parādīt, ka starp ļaunajiem atkritējiem samariešiem ir arī kāds varonis. Bet šis stāsts mums grib pasacīt, ka samarieši ir upuri, kuri ir taipus robežas. Un vai kā mēs sevi sauktu, kas esam šaipus robežas? Mēs esam pret viņiem kā plēsīgi vilkāvi drēbēs. Un vēl, kas man šķiet vēl svarīgāk, Jēzus mērķis ir ar šo stāstu atklāt, ka mūsu nāvīgais ienaidnieks, tas, ko mēs nevaram pieņemt, tas kļūst par mūsu pestītāju. Un ka Dievs var tā rīkoties, un viņš rīkojas absolūti neticamos un neiedomājumos veidos. Jā, katrs cilvēks, sabiedrība un baznīca, un to mēs redzam šajā laikmetā tik ļoti. Mēs sevi definējam, norobežojoties no citiem. Un tad mēs piekrāsojam to robežu un pārspīlējam tās atšķirības, kas mūs atšķir no tiem vai citiem. Un ne tikai viņi tā dara, bet arī mēs. Mēs visi to daram tīri automātiski, arī šobrīd, šajā mirklī. Taču šī līdzība Jēzus aicina tajā neizmantot mūsu savstarpējās atšķirības dzīves uzskatos, ticības pārliecībās, pasaules redzējumos, Dieva priekšstatos, vai vilktu robežas, vai nostiprinātu tās ar dzeloņdrātīm, un tad izcīnītu uz tā mūsu lielās svētās, bet patiesībā Dievam smieklīgās cīņas. Jēzus aicina mūs neizmantot atšķirības, lai kādus atstumtu un izslēgtu un nepielaistu. Dieva valstība, evaņģēlija valstība, evaņģēlijā sakņot sabiedrība, baznīca un draudze rodas no tā, ka katram ir kaut kas, ko otram dot, un katram ir kaut kas, no kā mēs varam mācīties un dzirdēt Dieva balsi. Katram ir kaut kas, ko mēs varam un ko vajag cienīt. Evaņģēlijā sakņot kopiena ir tāda, kur tās locekļi var savā starpā strīdēties un pastāvēt par vieniem vai citiem uzskatiem un pie tiem palikt, bet nākamā brīdī apkamties, svētīt un būt kopā mīlestā. Tā ir kopiena, kurā cilvēks ir svarīgāks par uzskatiem un kas mācās būt jūtīga, iepratī visa veida robežām un uzreiz sajust, kur atkal te ir kāda robeža, kas kādus pieņem un citus atgrūž. Un evaņģēlijā sakņot kopiena ir tā, kas tic, ka ienaidnieks ne tikai var būt, bet arī ir tavs skolotājs. Un tāpēc viņš ir jāmīl, jo patiesībā visi, kurus mēs uzskatām par ienaidniekiem, iemāc mums to, ko nevar iemācīt neviens savējais, neviens kādreiz tā saucamais draugs. Jēzus sirds atvērtības priekšā mēs piepeši apjaušam savējās sirds šaurību. Mūsu nespēja uzņemt, pieņemt, izturēt pretrunas, mīlēt svešinieku. Nespēja ticēt, ka baznīca un draudze, kura nevienu neatstāja ārpusē, rada nevis kaut kādu mākslīgu vienotību, kurā viens otru pacieš kā zoba sāpes, bet gan rada mums vēl grūti aptveramu tādu savstarpējās mācīšanās, uzticēšanās, bagātināšanās, savstarpējas mīlestības, cieņas, atbalsta un līdz ar to arī pestīšanas kopienu. Tādu kopienu, kura arvien vairāk atspīd Dieva valstības gaisma, nevis mūsu pašu sakurinātais ugunskura siltums. Līdzība par žēlsirdīgo samarieti stāsta par Jēzus ticību un aicina šai ticībai pievienoties arī mums. Kā iemantot mūžīgo dzīvību, jautāja tas likuma pazinējs. Ieraugi ienaidniekā savu skolotāju. Ieraugi visos, kurus tu neciet atstum un izveidz savus vislielākos draugus. Jo bez viņu uzņemšanas un mīlēšanas, bez viņu pielaišanas pie visa, pie kā tu esi pielaists, mūžīgā dzīvība nenotiks un Dieva valstība neatnāks. Jēzus nesaka tik daudz, esiet kā žēlsirdīgie samarieši, bet gan jautā, kas ir šie samarieši jūsu dzīvēs? Kur ir tie citādie, kurus jums ir tik grūti pieņemt un saprast? Un vai kurā pusē mēs kāds būtu? Jā, kur ir tie, kuriem mēs gribam uzmesties par skolotājiem, bet kuri patiesībā ir skolotāji mums. Likuma pazinējs gribēja, lai Jēzus ir viņa skolotājs, bet Jēzus mums norāda uz īstajiem skolotājiem. Tie ir tie, kurus mēs gribam mācīt, bet kuri sevī nes tādu mācību mums, ko neviens cits mums neatklās. Tāpēc šī līdzība ir labā ziņa mums, kad esam kā šie jūdi. Norobežojušies savās sienās, paštaisni, aroganti, kādus izslēdzoši, nepieņemoši, atstumjoši. Tad šī līdzība aicina mūs skatīties pāri mūsu būvētajām robežām un saskatīt, ka pestīšanas noslēpums atrodas aiz tām. Un šī līdzība ir labā ziņa arī, kad esam kā samarieši. Tās sienas priekšā, ko kādi citi savā paštaisnībā, arogancē, uzcēluši, kad mēs jūtamies kā atraidīti, nepieņemti, ignorēti. Taču šī līdzība aicina mums arī skatīties pār šai robežai un apzināties, ka arī mēs nesam sevī pestīšanas noslēpumu, bez kā nevarēs izdzīvot un izaugt tie, kas ir taipus robežai. Bet abās reizēs šī līdzība aicina skatīties robežai pāri, ignorēt, pasmieties, izaicināt šo robežu. Jo tikai skatoties robežai pāri, var tā būt, ka mēs pēkšņi saskatāmies, mēs pēkšņi sadraudzējamies, mēs piepeši saprotamies, mēs ieklausamies un vienā jaukā dienā apjaušam, robeža ir kritus un jūras mūsu vidū vairs nav. Mēs stāvam uz vienas zemes un redzi, viss kļūst kā jauns. Āmen.